Atmoda – tas ir vārds, kam Latvijā ir īpašs skanējums. 19. gadsimtā mosties savas tautas aicināja nacionālo kustību līderi visā Eiropā. Tomēr tikai Latvijas vēsturē varam runāt par veselām 3 atmodām. Latviešu nācijas izveidošanās 19. gadsimta vidū un Latvijas valsts tapšana 20. gadsimta sākumā bija pirmās 2 no tām. Šis ir stāsts par to, cik sarežģīts un ilgs bija nācijas ceļš līdz savai valstī. Vissanākajos laikos Latvijas teritorijā dzīvoja baltu un somugru ciltis – kurši, latgaļi, zemgaļi, sēļi un lībieši. Viņu atstātais mantojums, izcelsme, teritorija, valoda un tradīcijas mūsdienās veido svarīgu nācijas pašapziņas un kultūras daļu. Būtisks pavērsiens Latvijas vēsturē notika 12. gadsimta beigās, kad Baltijas teritorijā ieradās krustneši, kristīja vietējos iedzīvotājus un viņu zemēs izveidoja bīskapijas un Livonijas ordeņu valsti. Politiskā pārvaldība, kristīgā ticība, kultūra un tirdzniecība padarīja Baltiju līdzīgu citām Eiropas daļām. Atrašanās kopīgā politiska kulturālā telpā, pilsētu un satiksmes ceļu veidošanās un pieaugušā cilvēku kustība veicināja latviešu tautas un kopīgas valodas veidošanos. Latvijas teritorijā pakāpeniski izveidojās 2 atšķirīgi etniskas kopienas un kārtas – mužniecība un pilsētnieki, kas runāja vāciski, un lauku iedzīvotāji – latvieši. 16. gadsimta vidū kaimiņu valstu pretenzijas uz kundzību Baltijas reģionā padarīja Livoniju par cīņas objektu uz vairāk nekā 200 gadiem. Tā laika lielvaru, Krievijas, Polijas, Lietuvas un Zviedrijas politikas rezultātā Latvijas teritorija un tās iedzīvotāji piedzīvoja nemitīgus karus un varu maiņas. Tas ietekmēja arī Latvijas vēsturisko apgabalu, Kurzemes, Vidzemes un Latgales politisko, ekonomisko un kultūras attīstību. Lai gan 18. gadsimta gaitā vācbaltiešu, igauņu un latviešu apdzīvotie Baltijas apgabali kā autonomas provinces nonāca Krievijas impērijas sastāvā, vietējā vācu mužniecība saglabāja savas privilēģijas un ietekmi. Dzimbūšanas atcelšana, pilsētu attīstība un izglītības līmeņa celšanās radīja priekšnoteikumus nāciju dzimšanai Eiropā. Arī Krievijas impērijas Baltijas provincēs 19. gadsimtā veidojas vairākas igauņu, latviešu un vietējo vācbaltiešu nacionālās identitātes. Latviešu studentu skaita pieaugums Tērbatas jeb Tartu universitātē radīja vēlmi pēc izglītības iegūšanas nevis ieaugt vietējā vācu kopienā, bet saglabāt savu latvisko identitāti. 1855. gadā latviešu studenti sāka pulcēties Tērbatas latviešu vakaros. Juris Alunāns, Krišjānis Valdemārs, Krišjānis Barons kļuva par jaunās nacionālās kustības līderiem. Latviešu pašapziņas, izglītības un materiālās labklājības celšana, kultūras attīstība un pagātnes izzināšana veicināja izpratni par kopīgu latviešu nāciju. Šo ideju paudējus sauca par jaunlatviešiem. Latviešu valodā izdotie laikraksti Mājas viesis, Pēterburgas avīzes un citi ar šīm idejām iepazīstināja plašāku sabiedrību un veidoja pamatus vienotai latviešu nācijai. Nacionālās kultūras apzināšanās attīstīja latviešu valodu un tautas kopību, veicināja biedrību un nacionālās simbolikas rašanos. Tas radīja priekšnoteikumus arī vēlākajām politiskajām prasībām pēc savas valsts. Dziesmu svētki, Baumaņu Kārļa Dievs svētī Latviju, Andreja Pumpura Lāčplēsis, Rīgas latviešu biedrība bija tikai daži no jaunās nācijas orientieriem. 19. gadsimta beigās Eiropā populāra kļuva nāciju pašnoteikšanās ideja, ka katrai nācijai ir tiesības pašai lemt savu likteni. Šīs idejas izplatīšanos Latvijā kavēja gan sabiedrības sašķeltība vācbaltiešu un latviešu kopienās, gan pastāvošā politiskā un ekonomiskā kārtība. Latviešu nacionālo ideju paudēji sākotnēji saskatīja atbalstu Krievijas patvaldībā, kas vēlējās samazināt vācu mužniecības privilēģijas Baltijā. Populāras bija arī liberālās saimniekošanas idejas, kas vēlējās izmantot plašo Krievijas tirgu sniegtās iespējas.
Sevi pieteica arī latviešu sociālisti, kuri iestājās par strādnieku tiesību aizstāvību un cīņu pret patvaldību. Viņu ideāls bija bezšķiru sabiedrība, tāpēc nācijas pašnoteikšanās ideja nereti tika uzlūkota kā novecojusi. No carisma vajāšanām aizbēgušie latviešu politiskie trimdinieki Šveicē uzskatīja, ka ir iespējama nacionālo un demokrātisko ideju savienošana. Viens no viņiem, Miķelis Valters, 1903. gadā rakstīja: "Mums jāstājas aktīvi pie tautas modināšanas, pie viņas personas stiprināšanas. Mūsu vadošā doma – cīņa pret tautu un cilvēku apspiešanu pašā Krievijā. Divos vārdos saspiesta tā skan: patvaldību nost, Krieviju nost." Gada revolūcijas laikā Latviešu sociāldemokrātu savienība pieprasīja apvienot visas latviešu apdzīvotās zemes vienā Krievijas impērijas politiski autonomā apgabalā Latvijā. Pēc revolūcijas sakāves, pašnoteikšanās un brīvības centienus nomāca soda ekspedīcijas un brīvdomātāju vajāšanas. Lai arī Krievijas cars Nikolais II atļāva veidot tiesībās ierobežotu pārstāvniecības orgānu Valsts domi, tajā ievēlētie latviešu politiķi pagaidām vēl neuzdrošinājās izteikt prasības pēc Latvijas patstāvības. 1914. gada vasarā sākās Pirmais pasaules karš. Tas radīja cerības uz Krievijas impērijas novājināšanos, kas ļautu sasniegt Latvijas autonomiju vai pat pilnīgu neatkarību. Tomēr vairākums latviešu politiķu vēl centās panākt nacionālo jautājumu risināšanu, apliecinot uzticību Krievijas patvaldībai. Kara gaita un naids pret vāciešiem veicināja latviešu strēlnieku bataljonu izveidošanu. Uzsaukums "Pulcējieties zem latviešu karogiem" izpelnījās vētrainu atbalstu. Neskatoties uz kaujās piedzīvotajiem zaudējumiem, latviešu strēlnieki cēla tautas pašapziņu un demonstrēja vēl neapzinātu spēku ceļā uz nācijas pašnoteikšanos. – 1917. gada martā Krievijā notika revolūcija, kas veicināja centienus pēc Latvijas zemju apvienošanas vienā veselumā un politiskās autonomijas piešķiršanas. Brīva Latvija brīvā Krievijā. Tādas bija latviešu politisko aprindu galvenās prasības. Pēc dažiem mēnešiem sekoja Vācu armijas ofensīva un Latvijas teritorijas okupācija. Savukārt komunistu apvērsums 1917. gada novembrī kardināli izmainīja politisko režīmu Krievijā. Latviešu strēlnieki un liela daļa sabiedrības sākotnēji ticēja komunistiem, kuri piedāvāja ne tikai mieru, maizi un zemi, bet arī atbrīvošanu no tautu cietuma, Krievijas impērijas, kas reāli slēpās aiz šiem solījumiem. Tobrīd saprata tikai retais. Strēlnieki! Mēs dodamies uz Pēterpili, un šodien izšķiras visas Krievijas, tātad arī mūsu Latvijas likteņi. Priekšā mums daudz kauju! Izgalīgai uzvarai! 1918. gada martā komunistiskā Krievijas valdība parakstīja Brestas miera līgumu un faktiski atteicās no jebkādām tiesībām Baltijā.
Demokrātiskais centrs Rīgā un Latviešu pagaidu Nacionālā padome Pēterburgā radīja priekšnoteikumus Latvijas valsts dibināšanai. Neveiksmi cieta Vācijas vēlme radīt šeit Baltijas hercogisti. Latviešu politiķi centās panākt Antantes valstu atbalstu pašnoteikšanās tiesību un principu ievērošanai. Revolūcija sasniedz arī Vāciju, un tās valdība bija spiesta parakstīt pamieru un atstāt visas iekarotās teritorijas, arī Latviju. 1918. gada 18. novembrī Rīgā Nacionālajā teātrī tika proklamēta Latvijas republika. Pirmo reizi Latvijas vēsturē latviešu nācija realizēja pašnoteikšanās tiesības un izveidoja neatkarīgu un demokrātisku valsti, vienojot ap to visas Latvijā dzīvojošās tautības. Otrā atmoda, kas vainagojās ar Latvijas valsts pasludināšanu, ir savdabīgs tilts starp latviešu nācijas izveidošanos 19. gadsimta vidū un valstiskās neatkarības atgūšanu 20. gadsimta beigās. Tas demonstrē, ka nacionālās pašapziņas un valsts gribas realizēšanā dominējošie nav iekšpolitiskie vai ārpolitiskie procesi, bet gan sabiedrības un tās līderu spēja vienoties un rīkoties nācijas kopīgo interešu vārdā, sasniedzot mērķi, lai Latvijas pilsoņi būtu ne tikai brīvi, bet arī laimīgi. Dievs svētī Latviju!